Viss šis sākās kā nereāls daudz gadu plāns, kas tiešām pašā saknē likās neaizsniedzams mērķis. Es tiešām ļoti gribēju, bet sapratu, ka sapņoju. Jā, kā vienkārši šis te zīmējums Photoshopā. Tikt pie sporta tačkas un uzlikt virsū video krānu sistēmu, lai varētu dzīties pakaļ šādām te ātrām tačkām. Un lai arī cik tas nereāli neliktos, tas tiešām izdevās ar ļoti smagu darbu un lielu mērķtiecību. Tiku gan pie tačkas, gan pie video krānu sistēmas un esam tagad atbraukuši uz dūlāko vietu pasaulē to visu ietestēt un parādīt tev. Starp citu, noskaties iepriekšējās 4 sērijas, lai saprastu visu šo ceļojumu. Robi, tas tiešām notiek? Bet tagad turpinām, jo darbiņš ir jāmīl. Filmēsim un apskatīsim dūles tačkas. Jūs rakstījāt, ka jums patīk, tad nu man te ir programmiņā dažas interesantas mašīnas, kuras gribu tev vēl parādīt. Un ietusēsim ar vietējiem ballītē un redzēsim, kā ar sniegu moci vietējie vasarā dragā. Un noteikti sasmērē tās desmais un uzvāra melno tēju, jo te ies karsti. Bet tā kā degviela ir dārga, laiks sabančīt zupai un pieteikt sērijas atbalstītāju, kur nemaz nemēģina izlaist. Ja? Es zinu, ka šito tu gribi izlaist, bet lūdzu, skatamies! Iedomāsimies, ka es nopērcu šo te žigulīti un plāno ar viņu ikdienā braukāt uz darbu. Un neviens tev nav pateicis, ka viņš tomēr ir bijis sists trasē. Bet, ja nopietni, tad sērijas atbalstītājs kā ar vertikāli palīdz šādās situācijās. Ja padomā ir iegādāties lietot automašīnu, tad ir vērts paņemt auto VIN numuru un šeit pārbaudīt. Kā ar vertikāli tiešsaistē tiek pie jaunākais informācijas un rāda, vai auto ir bijis sists, kāds ir nobraukums, oriģinālo komplektāciju, arī vai ir bijis taksis vai zakts un vēl daudz dažādas lietas, kā piemēram valsti, no kurienes tas ieceļojis. Šādā veidā, ja tu arī pērci sistu auto, tu vismaz zini, par ko ir stāsts un iespējams vari, zinot visu šo informāciju, kaut ko nokaulēt. Video aprakstā atstāšu arī linku, kur uzspiežot to automātiski tiec pie 20% atlaides. Vai arī, ja kādreiz nākotnē neatrod šo te linku, man ir atlaižu kods, ko var mājaslapā aktivizēt. Tas ir RV. Nu ko, atbalstīsim kompānijas, kas atbalsta šādu veidu saturu, bet tagad uz Gatebilu. Nav nemaz tik ļoti labs rīts, labi laicīšu forši, tas mazliet vējiens, bet ir īstenībā bišķiņ sūdīgi. Sāksim kaut ko kustēties darīt un močīsim. To norvēģi prikolu tusēt līdz rītam, tad kaut kādā mistiskā veidā jau sēdēt tačkā un gāzt trasē, nu tā ir lieta, ko vēl līdz galam nevar saprast. Nu tur kaut kāda vikinga štēle iekšā slēpjās. Šodien jādabū labu kadri. Mēs īstenībā tikko saprām, ka mēs baigo fuflu filmēt nemaz nevaram, tāpēc, kad 4D, ja tu gribi normālā kvalitātē filmēt to kameru, ko mēs filmējam, cik viņš tagad nofilmē? 30 minūtes. Terabaits? Jā. 30 minūtēs terabaits. Mums ir līdz 15 terabaita disks. Cerams, kad sajies. Labrīt. Labrīt. Labrīt, Muldiblā. Galvenais, kādu neuzvilkt uz krāna. Nu šodien ir lielais M4 sērija fināls un diena, kad ķersim jaudīgākos video kadrus. Un šodien notiek arī pašas iespaidīgākās štēles šeit Norvēģijā, kā piemēram Super 3 sacensības, kur džeki drifto pa trījiem, un mūsu latvietis Niknaks arī ir ticis lielajā finālā, kam pasekosim līdzi. Un mēs dabūjām atļauju pašās sacensībās dzīties pakaļ, bet līdz tam vēl tiksim mazliet vēlāk. Plus ir vēl visādas interesantas tačkas, ko gribu tev šodien parādīt. Protams, viņas te ir tik daudz, ka noteikti, ja būs interesi, būs vēl jābrauc šurp citu gadu filmēt. Jo te ir tik daudz visa kā jaudīgi, ka jūtos kā džeks Disneylandā un pat nezinu, ar ko sākt. Visu cieņu visiem latviešiem, kas ir atbraukuši Gatebilu. Re, kur vēl satikām šodien atbraukuši 3 latvieši. Ot īstais
Stikerīts. Prezents! Ko jūs sagaidat no Gatabilles? Pirmo reizi arī, vai ne? Jo, sagaidām visu. Mēs mēģināsim tikt līdzi šim te Audi, kas ir viens no iespaidīgākajām tačkām. Many problems. What problems you have now? Burnt exhaust valve. Change the head and we try again. Right, good luck to you. Thank you. Abiem ir 900 zirgi. Šīs te mašīnas ir pilnpieciņas un tiešām Gatabille nav iedomājama bez viņām, jo es ceru, ka man sanāks nofilmēt jums parādīt, kad šīs te mašīnas met šķērē. Tas ir ļoti iespaidīgi un man liekas pats krūtākais, ko vispār var redzēt trasē, jo pakaļ piedziņas driftu mēs esam pieraduši redzēt. Reku, viss ir izārdīts ārā, viss ir atvērts, viss ir, skatieties. Čalis vēl vakar līdz 4 balējās. Un te arī Mercedes ir tiem, kas ir Meršu fani. Mercedes nav parasts Mercedes, viņš ir ar LS motoru un kompresoru. Nu, diezgan iespaidīgs vērķis arī šitais te ir viņiem. Nu ko, draugi, ibumetīns savā vietā, tačku murrā, darbiņš jāmīl, laiks paķert naudiņas kārtiņas. Man ir grūti. Es iedzeru. Es neesmu perfekts. Tu arī neesi perfekts. Mūsos visos kaut kādi mīnus eksistē. Sēžu skatos mājās Kobra 11 kā debils Emils un redzu, kā semīs darās pakaļ. Tur visiem ar plēzi ir motherfuckers hitalik. Var jau tomēr provēt emīs pārindīgs, kad skaļi kliedz. Tas fotoradars ir. Ganža strādā tad, kad kādam laiks ir atpūsties. Alu strādā tad, kad laiks ir kādam kaut ko pierādīt. Vietu ierādīt var tikai kārtībnieks vai ienaidnieks. Riebumi mācīt var tikai ierodoties darbā rīt. Manā solas ir viss, kas man ir. Prāts man saka, nevar veikt klausu, ko saka priekšā sirds. Sajūtu šodien veiksmīgs devos uz Fēniksu, kā svešinieks, bet izgriez aparātā filigrāni S3. Paga, ko? Kad valsts tak nē, bet anime es animās, jo griežu nagus ratāk nekā varakļānu jāzis brālu. Tu, ko domā, pļaut vari nemaz nesēt. Šajās rindās atver drīzi, ko tu parūpījies nespēj. Ieraugot es spoku, sacērt un tam kreiso roku. Nesaprotu viņa joku, tādēļ viņu šonakt moku. Testosterons ir asinīs un jaudīgi baudīgi pumpēji galvā štroma, tagad esot vīrišķīgs kā turboresti. Es tikko satiku Džeku, kurš ir atbraucis no Kanādas, jo viņš ļoti sen arī skatās tieši Robiors kontentu, un tas ir viens no iemesliem, kāpēc viņš ir atbraucis uz Gatabille. So that's one of the reasons that you came here to see what the hell is Gatabille? Definitely. Yeah, I've seen the movies for like 5 years probably. And you're from Canada, that's really far from here. Yeah, it's pretty far, but it's worth it so far. Rekur Lambūram ir uzlikts Kristapa Blušā FD liverijs. Arī karbona kevlārs rekur. Jā, nereāli viegls īsumā, pat negribās skaties, viņš ir ļoti viss cauri ar karbona kevlāru uztaisīt. Pat beņķi rekur karbonā. Nenormāli viegls šitais vērķis ir uztaisīts. Iedomājies ar to visu jaudu, kā viņš vērās. Man liekas, viņš nepaceļās kosmosā tajā brīdī, kad viņš brauc, jo, tik atvieglināt Lambūris vēl nebija redzējis. Te ir kārtīgi džeki pastrādājuši. Man gribās raudāt, ka es skatos šiem projektiem. Tas ir tik krūti, reāli krūti. Ķieģelis vienkārši unītī. Tā ir Sēlika Supra. Pēc tam viņi palika tikai pa Supru, bet šajā brīdī tā ir Sēlika Supra, bet tā padās ir Supra, jā. Īsumā vienīgā, man liekas, šeit tāda super reti sastopama tačka šajās dienās. Ātri parādīšu, īstumā ir to vērts. Protams, te ir viss kaut kas tad duct-tape uztaisīts, riktīgs pūru Baltikas variants. Rekur. Bet, jā, šitādi te uztaisīt driftam, viss cieņa.
Šodien ir tā lielā diena. Lielais Super 3 fināls tuvojās, un tagad mēs kārtīgi iesildīsimies pirms tā. Galvenais mērķis ir kārtīgs kadrus atnest mājās, un mēs esam gājuši tik tālu, ka jāsāk mazliet riskēt. Šis ir krūts Mustang projekts, tas ir man čomam, arī Skandināvam, viņš šobrīd guļ, jo viņam kaut kas salūza, viņš bija aizbraucis apakaļ ļoti tālu, pakaļ detaļai un atbraucis apakaļ, tagad viņš guļ. Es domāju, kad vajadzēs man pajautāt, lai viņš pastāst par šito projektu, jo es viņu pirmo reizi dzīvē tagad redzu. Citi varbūt teiks, ka tas ir vienkārši sapists vecs Mustangs. Man kaut kā patīk, ka viņi uztais riktīgā racing modā, tāds trashy racing modā. Man patīk šitais stils. Ierakstiet komentāros, ko jūs domājat par šo tačku. Rekomends čoms, kurš ir uzbūvējis šo te sporta Mustangu. Sup, dude? What's up? Good to see you here. We still want to go to your yard and see how you guys push hard on the streets. Yeah. We're going to take this to the streets. Yeah. So You're actually driving the streets with this? Yeah, it's going to be registered in Norway. It's legal? Yeah, it's built to be illegal on the streets. So it's quite astonishing to see something like that. Use it mostly for the track, and then we will put it on the streets. What's the story? Yeah, the story is it was my third car that I bought. I've been having it like 8 years or something. The car was original straight 6 engine and was put in a V8. Then I broke the crankshaft and I just threw the engine out, and I had this straight 6 laying around. I thought, well, let's fucking do it, make some sick ass car. So it's now starting to become more like Chem Block inspired car. So it's now for only testing phase that I will later make a custom body kit. I build all the suspension, and the front suspension and rear suspension is the same as the Mark IV Supra. But here I made it like a push rod suspension. So with cantilevers to use it, and so all the A-frames are from a Toyota Mark IV Supra. So it's no longer a stiff axle, it's a live axle, and the front suspension is also a Supra. So shit, that's sick, man. How much money did you spend on this? I've been trying to keep the cost low. So I bought this car for 150,000 kroner Norwegian. And the engine, so I'm probably gonna hit around 500k Norwegian kroner, so probably 50,000 euro. Yeah. So everything I make by myself, so I'm keeping the cost down. This motorsport wiring, so
6 mil spec. It's the same that's go inside. It's PDU module. Yeah. And all this. It's the same that's been using in VRC and all the most high professional motorsports. A little bit of that need to be fixed and a little bit of welding. You still have driving license? Yeah. Just get away and you will keep your license. Šitā vieta, kur tos bokām negrib nākt. Kur Alvi tačka. Ja viņš būtu skandināvs, tad šitā viņš izstīdos šeit. Normāli, ne? Normāls projekts. Un visu laiku tačkas brauc ārā, paskatieties, cik daudz mašīnas. Visu laiku ir milzīgs rindas, skatieties. Tur. Visu līdz pa startam. Kā nobrauc, citi nos no trases, citi brauc virsū un ir non-stopā actions. Iedomājieties, cik daudz riepas te vienkārši minūtē tiek sadedzināts un cik daudz zupas tiek iztērēts. Nu, iespaidīgi, reāli iespaidīgi. Un mēs tagad mēģināsim kaut kādu sakal krūtos Norvēģi drifters pačeisot. Rekur tas audārs viņš ir uztaisīts. Rekur. Mēs pāris stundām, rekur, mums arī rādīja, bija čals, viss izārdījis ārā. Taisīt tur, bļains, motors vienkārši mētājās apkārt. Rekur, viss ir. Es domāju, mēģināsim šitam iet līdz. Jā, tas bija ļoti optimistiski, bet šim vērķim ir 900 zirgu un pilnpiedziņu. Te vajadzēja ļoti laicīgi ieskrieties, lai trāpītu viņam līdzi. Bet nu piekritīsiet, ka pilnpiedziņa, kas iet šķērē, nu tas ir kaut kas. Varbūt arī labi, ka netikām līdzi, jo šeit viņš mūs nebrīdināja, ka metīs 360 beigās. Un tas šeit mūsu kadrā notika tiešais dūmu mākoņi, kur neko neredzējām. Tā kā varbūt labi vien ir. Čalim sanāca izbraukt vienu rānu, bet tur viss līst ārā. Hey, man. Nice 360. Yeah, thank you. It's dead? It's dead, yeah. What's happened? I don't know, engine. Bet nu čals uztaisīja un izbrauc uz startu. Afigēni. Yeah, it's a coolant for the heater and the intercooler. Yeah. Bet šīdie džeki izstāsta, ka viņi ir atmetušies. Audārs vairs nebrauks. Es domāju, mehs tagad grib vienkārši iebuhāt pēc šitādai pasākumu. Es tikko pierunāju, ka man iedos G-Wagon izbrauks, pirmo reizi dzīvē braukšu. Visticamāk arī pēdējo. Iespaidīgi. Jāapsēs, kā tie oligarhi jūtās. Okay, how I can move seat? Oh, here. Okay, jums nav jāliecās pat lejā, jums viss ir šeit. Yeah, I want a massage. Where it is? Okay. Hot relaxing. Tas ir vienkārši čau. Man tagad masē vienkārši G-Wagons. Pasēdies panelītes. Viss. Tā, dāmas un kungi, mēs pirmais brauciens brauksim ļoti prātīgi. Vienkārši izbrauksim, es bišķi sajusties, kā tas ir. Man joprojām masē tas brīnums. Compared to M4 now, it's like driving the bus. How I can do the manual? Oh, you just start pressing the pedals. Oh, yeah? Yeah. Tā skaņa vienkārši. Baigi labi stūrējās īstenībā. Un arī tev beņķis uzreiz pierauj. Fuck!
Es vienkārši saprotu, kur tās 200, how much money it was like? 280,000 euros, right? About 300 euros approximately? Yeah. With this package? This is full package or it's... Oh, it's full, so this is a full Brabus conversion. Jake, mēs braucam pilnāko Brabus paku šobrīd. I imagine how much insurance costs for this car. Es, Jake, nezinu, vai jūs saprotiet. Nu, tagad dzirdat tajā GoPro, bet tā skaņa. Iepalva. 700 zirga vienkārši. Kas tad notiek? Un pat labākā lieta tādam dārgam Brabusam ir, viņš jau arī īstenībā visu kaut kur var izbraukt, skatēties. Nu, iespaidīgs vērķis, reāli iespaidīgs. Lēnām noskaņojums paliek tāds kaujinieciskāks, jo tas lielais Super 3 fināls tuvojās. Atgādina, ka tāda disciplīna, kur komandā drifto pa 3, ir vienīgi šeit un nekur citur pasaulē nekas tāds nenotiek. Pirms lecam tajā ir vēl viena lieta, kas jānoskaidro. Es iziešu cauri autoparkam un pa ceļam saskaitīšu visas Supras, kuras redzēšu. Tās noteikti nebūs visas, bet tās, kurām uzskriešu virsū. Ja es drosmīgs, ierakstu komentāru, cik tad galā būs. Pirmā Supra. Viena Supra. Supra. Atkal Supra. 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 Jep, tā ir atkal Supra. Jā, Supra. Jā, tā ir atkal Supra. Jā, Supra. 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 Jā. Jā, man šitas jau sāk besīt, bet jā, Supra. Supra. Jā, Supra, Supra. Supra, Supra, Supra. Es neteikšu to vārdu vairāk. Nu labi, Supra. Jā, atkal Supra. Man rītīgi šitas jau ir apnīcis, bet nu jā, Supra. Tā arī vēl. Jā, vēl viens Supra, un tie, kas saka, jā, tas jau ir BMWs, tas jau neskaitās, tad reku blakām stāv arī, nu, klasiskā. Ok, tagad mēs darām kaut ko tādu, kas nekur citur pasaulē nav. Tas ir sacensības, kur brauc pa 3, un tagad mēs esam jau finālos, un te ir paši labākie. Krāna, rekursu sistēma, viss ir kārtībā. Esam atrisinājuši kaut ko. Šis te vairs nekustās. Šis arī nē. Šobrīd viss izskatās labi. Tad tagad mēs tikai dragājam, mēģinām kaut kādu naudiņu atnest mājās. Un naudiņu atnest mājās mēs sākam tad, kad ir foršs kadrs. Un davai, vēri, atnesam naudiņu mājās. Atnesam naudiņu mājās. Jūs dzirdat, naudā, tad ir. Un kā ir vispār visu šo dienu negribās vēm? Vairāk nē, tas vēderi, tas pretiklīds pārgāja. Tas Artur prikos. Šis Super 3 fināls ir jāuztver nopietni. Mēs dabūjām visu braucēju atļauju piedalīties sacensībās un sekot šīm tačkām. Tas nebija viegli, bet esam pielaisti. Un šīs ir noteikti iespaidīgākās festivāla sacensības. Jā, un, protams, esam satraukušies, jo ja priekšā kāda mašīna sačakarējās, tad ar to manam M4 viss beidzās slikti. Bet kas neriskē, tas nenes tos naudiņas kadrus mājās. Esmu gājis uz šo mērķi ļoti ilgi. Ja patinam bildi atpakaļ, tad neviena BMW M4 sērija nebija viegla pastaiga. Un izgājām kopā ar tevi skatītāji visam šim piedzīvojumam no A līdz Z. Un gribu pateikt tev paldies, ka visu projektu laiku rakstīja foršus komentārus un atbalstīja mani un manu komandu. Un te nu mēs esam uz starta līnijas ar drifta psihopātiem Norvēģijā, gatavi iet līdz galam. Un ja te vēl ir kāda siermaizīte palikusi, tad tagad ir laiks viņu likt lietā.
šajā brīdī mēs salonā teicām vārdus. Džeki, jūs vispār saprotat, kur mēs atrodamies un ko mēs darām? No kādām pozīcijām piedzīvojam driftu? Tas ir vienkārši nereāls sajūts, un es to pat izstāstīt nevaru. Nikolas tikko otro vietu izķēra. Pirmo reizi atbrauc Gatabilu un vienkārši otrā vieta ieslidēja kabatā. Doju laižam, jāapsveic Nikneks. Malacis! Nikolas atbrauc, visas treniņas viņš nokavēja, izbrauc trasē pirmo reizi jau kvalifikācijā, tika iekšā topā, un tagad otrā vieta. Latvietis tika mums te iekšā. Congrats, guys! Hi! Thank you. Thank you. Oh. Yeah. This is the light. Nice, I need it. Vēsīts riktīgi lēpojies ar tevi. Malacis, ne? Kā jūties? Nē, nu čotka, tā kā vispār bez treniņiem, pat aiznos kvalim, vēl pēc tam otrā vieta vispār čotka. Kā vispār no smooth gāja, viss forši? Jā, nē, nu bija tādi dažādi braucieni, katreiz nebija tādi stabili, bet bija reicīgi, tāpēc, ka katreiz kaut ko jaunu mēģinājām un sagāja viss labi. Like it? Yes. Malačiki. Es rekur atradu Norvēģijā arī atbalstītājs. Čau, vecī. Čau. Orens. Kādu pāris gadus dzīvoju šeit esmu no 12-11 gada. Reāli neesmu Latvijas kultūru skatījos tevi. Reāli inspirācija. Skatos tev katru dienu gandrīz. Un liels respekts. Jā, vecī, rītīgi krūti. Paldies tev. Prieks tev te satikt, lai tev forši ballīt atnāc kādreiz pie mums arī, kur mēs garāžiņā dzīvojam. Visi, jā? Davai, turās. Davai, vecī. Paldies tev, vecī. Rekur arī Ačiks, kurš ir jaunā formā, normāli atkal filmē un viss ir kārtībā, vecī. Kā jūties? Nevemju. Dabūji labi kādu? Jū. Ļoti labi. Ejam nosvinēt. Tiešām mēs varam nosvinēt. Neko neesam sasituši, tikuši pie ļoti labiem kadriem, iztestējuši krāni ļoti lielos ātrumos, esam pilnībā izpildījuši čeiskāru misiju un bonusā tam letiņš Nikolas tika pie otrās vietas. Tas bija tik stresains karusels, ka man ir tik milzīgs prieks, ka mums visiem tas izdevās. Es jums izstāstīšu, un gan jau viss, kas zina pa Zviedriem, Norvēģiem, tas princips, kā viņi atpūšās, ir, viņiem ir autobus, normāls autobus, pārtī autobus, kur viņi arī guļ, tusējās, pārvietojās, un tad viņiem ir šāda te telts, kur viņi visi kopā dzer, tusējās, kur jau ir kaut kāds musars iekrājies, kur viss notiek. Visi viņi vispār neiesprings, tā viņi močītā viņi ir tusē. Tā arī notiek, jā. Jā. Un viņi izdzer divas alus un ir jau tādā pipelē. Divi alu un viņi visi šitādi ir. Un viss ir kārtībā, divi alu un viss ir labi. Hey man, Bas? Film? Jā. Yeah? Viņi man atļauj apskatīties, jums parādīšu. Šo rekur vēl viens tusiņš. Un šitā viņi uzbūvēja, nu, principā visi autobusi šitā te ir sataisīti rekur. Skatieties, reāli viss te notiek. Te ir normāls
Jāgerpumps viņiem stāv. Ieslēgšu gaismu. Harmonikas, ja? Ko? Kaut kas nav. Harmonikas stāv, tā ir šofērs. Nu, reku šitā, ne? Ikuja, sinuja kate, vakances dēļ. Vai nu tu ielās plauksti, vai nu ķekne zāles sēļ. Un kur ir tavas sejas dēļ? Ir jauna diena un mēs atkal tiekamies ar veco labo leduskapi. Es jau viņam teicu, ka mēs šodien toši netiksimies, bet viņš rītīgi uzstāja. Tā kā es domāju, ka mēs vēl mazliet sadraudzēsimies. Tu parastā toaletē ieeji, tu parasti pieri atcīt, zini kā, nu, ka ir maz šī. Vai ko? Nu, kad tu ieeji parastā toaletē, tu parasti pieri atcīt, kad tu padirsti. Tu esi šitajā nevar atcīt pieri, zini? Normāls apcerīs iet vaļā. Cik tas ir prātīgi, bet mēs iziesim ārā pie tiem zombijiem, kas ir no 2 aliem galīgi vafelē. Bet mēs gribam jums parādīt to skandināvu tusiņu. Spīd acīs terād, lūdzu! Mums ir jāiet kaut kur tur. Tikādu, Jorgen! Tu lūdzu, tekst skapā! Ikīvi, tu sana hon, jā? Poličiem īstenībā tev vajadzētu kaut kādas medaļas iedot, jo ar šito te visu poli tik galā. Mathias Akstierēsing, halve presen. Tagad man nav ne jāsas, mēs pa kaut kādu mēžu kaut kur ejam. Mazs updates, esam kaut kādā telšu pilsētiņā atnākuši. Un šeit ir, man liekas, tas laiks, ka visi jau ir sen parubījušies, nekas baigi nenotiek. Mēs redzam gaismu, ejam uz kaut kādu ballīgu. Reitīgi forši, visi ir baigi draudzīgie. Nu, es domāju, jums radās priekšstats, kā skandināvu tusē, un man liekas, ka mēs tīri labi saplūdām ar vietējiem. Esam svētdienā, dienā, kad vēl visi izbrauc pēdējo reizi trasē un tad laiž mājās. Arī mēs vēl pēdējo reizi enerģijas pārpilni dosimies trasē. Mēs šobrīd atrodamies Medija Pritonē.
būs labi. Ko pieliksim krānu, lai stāv Hello! Jauni istinu vakarā. Jauni vakarā. Uzmanēko. Jā, Gatebila ir pasākums, ko mēs atcerēsimies visu savu mūžu, un es ceru, ka tu sajūti šīs pasākuma emocijas un garšu. Lai atdot savu veidu respektu šim festivālam par to, ka gan mans M4 neniķojās, gan videokrāns uzvedās labi, gan tikām pie kadriem, ir laiks doties vēl pēdējo reizi šajā trasē, lai izbrauktu godapli un tik pie vēl dažiem labiem kadriem. This is Gatebila. No matter how we fade, I promise that I'll stay. Promise that I'll stay. Un mēs to izdarījām! Mēs reāli piecēlāmies, savedām sev kārtībā un čeisojām. Šodien mēs dabūjām īstumā baigi labo naudiņu. Un mēs esam vienā gabalā, nekas nav nokrašots. Tas ir, man liekas, pats foršākais. Mēs nepazaudējām krānu. Krānu nepazaudējām. Viņš nenokrit. Visi izdarījām rītīgi forši vienā gabalā. Vērpa arī neapvēmās, turējās līdz galam. Kā tu vispār? Normāli. Nu, bija sūdīgi kādā brīdī? Pašā sākumā bišķī tur sagriez vēdriņu, bet tā jau kaifīgi. Visi ir reāli priecīgi. Forši mēs to izdarījām. Reāli misija ir izpildīta. Esam sataisījuši foršus kadrus un es baigi ceru arī, ka jums bija interesanti paskatīties, kāds viss izskatās, jo sapnīts ir piepildīts, izdarīts un tiešām bez lieliem zaudējumiem. Forši. Rīktīgi krūti. Tā kā paldies visiem, kas atbalsta, kas raksta foršus komentārus, kas tā kā uzlādē ar savu enerģiju. Mēs noteikti vēl ar šo taču visāds brīnums sastrādāsim. Es ceru, ka tev viss šis M4 lielais piedzīvojums bija interesants. Un jā, viegli nebija. Kopumā briedz šim projektam vairākus gadus un filmēju šīs sērijas 4 mēnešus. Un paldies visiem, kas palīdzēja šim sapnim piepildīties, un vēlreiz paldies par lielo atbalstu. Ja tev patīk šādi braucieni, gribētos arī nākotnē kaut ko tādu redzēt, noteikti rakst komentāros. Un kas zina, iespējams tam visam būs turpinājums. Mēs braucam mājās ar labi padarītu darbiņu sajūtu un sapņojam jau par jauniem izaicinājumiem. Nu te īpaši sapņoja Arčis, kurš aizmiga uz multiples jumta un gandrīz nokavēja prāmi.